Nu, var sakot, tagad nu, mazliet iepis saliņu, zin, kā garsts talks uzreiz labāks. Jā, var mierīgi vilkt caur pilsētai. Nu, un tagad nācām pie secinājuma, ka nu, tie bulgāri diezgan rupī tauti. Jā, nu, viņi tā nesmuk izsakās, nu, tā nekulturāli. Un viņa pat uzraksti ir tādi, jā, mēs tagad piegājamies, nu, tā kā grib gredzentiņu zelta nopirkt. Jā, nu, vai gredzentiņu, nu, nopirks, pēc tam var zin, kā viņa Lombardā ieķīrās šmīgi nopirkt. Jā, nu, tādā ziņā baigi izdevīgi. Nu, un tad uzraksts, jā, zin, Nepistais zelts, jā, nedapists, jā, sākumā kaut ko pisuši, bet līdz galam nav izpisuši, jā, nu baigie maleči, nu rupekļi, nu tas gan man nepatīk.